Re, viss ēters ir te! Tas ir tāds personīgais Baha disks, kur ir tikai Baha muzikas skaņdarbi, ko tikai viņš arī var nospēlēt. Droši vien vairāk neviens arī nemāk tā, tik ātri spēlēt. Tā kā tas tāds unikāls, un tur ir tie darbi speciāli viņam ir. Bachs blokflautu izmanto dažādās kompozīcijās, bet šajā albumā esmu izvēlējies veidot aranžijas. Šie darbi oriģināli nebija flautai, bet balsī. Blokflauta skanējuma ziņā ir tūlu cilvēku balsī, turklāt šāds paņēmiens bija ieras Bach laikā. Kad nebija pieejams dziedātājs, tad blokflauta spēlēja balss līniju ar jaunu interpretācijas veidu. Tas bija tik izaicinoši, jo bija jāatrod veids, lai adaptācija būtu kā papildu versija kompozīcijai, nevis kā surgāts, atšķirīga versija no oriģināla. Turklāt atskaņojumā izmantotas 10 blokflautas, katru no tām pielāgojot konkrētam darbam. They are different in the character and tās atšķiras pēc skanējuma. Bieži vien es tās izvēlos konkrētam skaņdarbam vai atkarībā no šīs skaņdarba rakstura. Tas palīdz bagātināt mūzikas raksturu. Tāpat šajā izvēlē es ņem vērā koncerta zāles akustiku, koka dēļ ir jāskatās, kāds ir katra instrumenta skanējums konkrētajā dienā. Dažiem instrumentiem ir dienas, kad tie neskan labi. Koks kustas un viss sīkākās kustības maina instrumenta skanējumu. Iespējams, es to uztveru pārāk sīkumaini, tie protams ir stabili instrumenti, bet pat paši sīkākie sīkumi vai zāles izmērs maina instrumentu izvēli. Ja jāspēlē lielā zālē, izvēlos instrumentu ar plašāku spēku, bet mazākā zālē šāds instruments būtu par skaļu vai par kliedzošu. Instrumentu skanējumu ietekmē arī temperatūras izmaiņas un tas, kā mainās materiāla struktūra. Kopumā Ērika Bosgrāva kolekcijā ir 50 blokflautu. Tās ir oriģinālo 18. Gadsimta baroka instrumentu kopijas. Šis models bija ieras 18. Gadsimta sākumā, bet īstie instrumenti nav tik labi saglabājušies, liela daļa no tiem ir saliekšies, nav vairs tik taisni. Lai šos instrumentus padarītu spēlē izmantojums, ir jāiegulda darbs. Vai varbūt šie instrumenti koncertā skanēs labi, tikai apmēram 5 minūtes, bet nevis koncerti. Sadarbības starp mūziķiem veidojusies jau vairākus gadus. Patīkam sadarboties ar labākajiem un labākajiem. Tas ir burvīgi, ir tāds tā personība blakus un tas iespaido. Nu, cilvēkiem arī tas ir ļoti labi, ka beidzot tie visādi mīti tiek nu, izkliedināt par to, ka tas instruments kā tāds, ka viņš ir nu, tikai kaut kāds bērnu instruments, ja tad mēs zinām, nē, viņš ir augsts profesionāls. Un mums pašiem tas bija pārsteigums, cik nu, mežonīgi ātri tur var iespējams un virtuozi spēlēt uz tādiem instrumentiem. Virtuozitātē interesantiem būs iespēja ieklausīties jau rīt koncertā Mazajā ģildē, kā arī klausoties mūziķu veidotos ierakstus. Un zvejniece Andris Priedītis, Latvijas televīzija.